Re! Viss ēters ir te! Divos dienā tiešsaistē norisināsies Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas un Latvijas universitātes rīkotā konference, kurā informēs par aktualitātēm vēža pacientu pēcaprūpē, gan Eiropas Savienības vēža misijas padomas rekomendāciju kontekstā, gan pētniecības jomā. Kādas iezīmējas tendences ar vēža pacientu ārstēšanas iespējām Latvijā? Par to šorīt uz sarunu mums pievienojas Austrumu slimnīcas zinātniskās darbības galvenais speciālists, profesors Mārcis Leja. Labrīt! Labrīt! Ja mēs raugāmies uz saslimstību ar vēzi Latvijā, ko rāda statistika plašāk par tendencēm, kāds ir šis rādītājs un noteikti būtiski arī saprast ir tās tendences par tiem iedzīvotājiem, kam vēzis tiek atklāts novēloti. Taisnība, faktiski gan Latvijā, gan visur Eiropā un ne tikai Eiropā saslimstība ar vēzi pieaug. Tas it kā ir loģiski, cilvēki dzīvo labāk, dzīvo ilgāk, līdz ar to arī lielāks skaits saslimst ar vēzi, bet lielu procentu, lielu daļu no šiem pacientiem var pilnīgi izārstēt. Un te ir jautājums, kas notiek pēc tam, kā šie cilvēki atgriežas normālā dzīvē. Jā, tik tiešām mums ir ļoti daudz novēloti saslimšanas gadījumu vairāk iemeslu dēļ, un daudzās jomās tie ir daudz vairāk nekā citās attīstītās valstīs, tā kā šajā ziņā tik tiešām mēs neesam labāko rādītāju skaitām. Bet mēs it kā daudz par šo tēmu runājam, un tā sajūta ir, ka mums ir kvalificēti speciālisti, kā jūs sakāt, ir arī arvien labāki medikamenti pieejami, bet kāpēc tad joprojām ir tik augsts tas rādītājs ar cilvēkiem, kas novēloti vēršas pie ārsta, jo tā tēma it kā tiek aktualizēta nepārtraukti? Faktori droši vien ir vairāk. Gan paši cilvēki pievērš pārāk maz uzmanību tam, varbūt neizmanto tās iespējas, kādas ir. Dažkārt arī varbūt ārsti ir tie, kas nenosūta uz izmeklējumiem tad, kad vajadzētu. Ja? Bet pamatā ir tas, ka cilvēki paši vai nu novēlot vēršās pie ārsta vai arī iedomājās, ka ja viņiem ir kādi noteikti simptomi, ka tie ir liktenīgi un ka tur vairāk tālāk nav ko darīt un tālāk neiet uz šiem izmeklējumiem, diemžēl mums arī šādas situācijas ir. Kas ir tās iespējas, kas mūsu valstī šobrīd ir pieejamas iedzīvotājiem, nu gan domājot par profilaksi, par izmeklējumiem un, protams, arī par ārstēšanu? Kas tad tādā valsts mērogā mums ir pieejams? Mums ir pieejama šī te vēža skrīninga programma, kas ir gan dzemdes kakla vēzim, gan krūts vēzim, gan zarnu vēzim. Jā, šajā sistēmā un varbūt visā organizācijā būtu lietas, kas būtu uzlabojumus, lai sistēma strādātu labāk, bet arī iedzīvotāji paši pārāk maz izmanto šīs te iespējas, kādas tiek sniegtas. Tā ir viena no lietām, bet ne tikai. Lielākā daļa agrīnu audzēju tiek tomēr atklāti agrīni diagnosticējot, vadoties pēc simptomiem. Un tātad šī te izmeklēšana ļoti bieži notiek novēloti. Ja? Jā, situācija notiek, ka labojās, ir cilvēki, kas ļoti pievērš uzmanību savai veselībai un seko veids daudzas izmeklējums, varbūt dažkārt pat vairāk nekā vajag, ja? bet ir cilvēki, kas tiešām neapmeklē ārstu tad, kad tas būtu vajadzīgs un neveic izmeklējums tad, kad tas būtu vajadzīgs. Bet tāds universālais padoms, nu kāds varētu būt, lai nenonāk līdz šai situācijai, ka, piemēram, nezinu, pateikt visiem, ka nedrīkst dzīvot ar sāpēm vai nedrīkst dzīvot ar kaut jebkādu diskomfortu, ja? Jo es zinu, ka bieži vien cilvēki saka, jā, bet es kaut kad uztaisīju asins analīzes, man tur viss bija kārtībā, ja? Bet tas jau patiesībā neparāda, ja? Asins analīzes, protams, ka neparādīs daudz ko, ja, bet ja ir parādījušies īpaši pusmūžu cilvēkiem kaut kādi jauni simptomi, kādi iepriekš nav bijuši, kas nav ātri pārgājuši, kas nav varbūt kādas vīrusa infekcijas izraisītāji, nerunāsim par Covid, bet par citām, ja teiksim, šādi simptomi ievalkās, tad pilnīgi noteikti būtu vajadzīgi arī papildus izmeklēšana, vismaz pārunāt ar savu ģimenes ārstu. Un tas, kas ir ļoti būtiski, te ne tikai mēs nevaram visu to novēlt absolūti uz iedzīvotājiem, te ir arī valstiska atbildība par šiem te profilakses pasākumiem, par veselīgu dzīvesveidu ievērošanu, un ja mēs atgriežamies pie Eiropas vadlīnijām, šobrīd tad ļoti daudz tiek par to runāts, gan vēža uzveikšanas plānā tuvāko gadu laikā, kur onkoloģija, kur vēzes ir noteikti kā prioritāte līdz 27. Gadam, un tātad pirmkārt veselīgs dzīvesveids, bet arī veselīga dzīvesveida panākšana, izmantojot valstiskos instrumentus,
arī, diemžēl, nodokļu politiku, bet arī tas ir faktors, nu, piemēram, ja mēs runājam par tabaku vai alkoholu, tad tie ir faktori, kas tomēr strādā un kas ietekmē, un citu valstu labākās pieredzes pārņemšana. Eiropa šobrīd domā par to, lai būtu vienots centrs, kādā veidā mēs varētu saskatīt to un atrast to informāciju, kas strādā, un atkal nemēģināt ieviest to, kas nestrādā. Ja jūs jau minējāt šīs Eiropas komisijas izstrādātās rekomendācijas vēža uzveikšanā visā Eiropā, nu, un onkoloģijas noteikšana par prioritāti Eiropas līmenī, jau pēc būtības uzliek par pienākumu to, kā prioritāti noteikti arī mūsu valstī. Faktiski, un, nu, ja mēs runājam par nākamā gada budžetu, piemēram, tad 103 miljoni tika prasīts konkrēti onkoloģijas jomai. Tomēr tā vietā piešķirs apmēram trīs reizes mazāks finansējums – 30 miljonu eiro. Nu, tad, kas ir tas, ko ar šādu teiksim, finansēju nākamā gada budžeta kontekstā lūkojoties, var tā radikāli mainīt? Gan, jo jūs jau minējāt daudz šīs jomas profilaksa, diagnostika, ārstēšana, dzīve pēc. Atbildot uz jūsu jautājumu, pirmo daļu, tātad vai tam būtu jābūt Latvijas prioritātei, domāju, noteikti jā. Otrakārt ir tas, ka izmantojot to, kā prioritāte, mums ir iespējas arī iegūt papildus līdzekļus no dažādiem Eiropas fondiem, ne tikai no nacionālā budžeta. Ja mēs gudri tam pieejam, tātad iespējas šajā gadījumā ir, to ir nepieciešams gudri izmantot. Šobrīd gudri izmantot šīs iespējas? Es domāju, ka mums ir ļoti lielas vēl iespējas, kas šobrīd nav izmantot. Ja, bet šajā gadījumā, un tā nav tikai veselības ministrijas prioritāte, te ir jautājums gan par izglītības zinātnes ministriju, gan par reģionālās attīstības ministriju. Ja. Tātad dažādi ministriju savstarpēja kontaktu ceļā un vienotai līdzekļu piesaistē noteikti būtu daudz lielāka atdevi. No otras puses, tas, ko jūs minējāt par budžetu, jebkurā gadījumā gan ar šo te lielāko summu, gan ar mazāko summu ir iespējams racionāli paveikt zināmas labas aktivitātes, taču arī prasītā lielākā summa nebūtu pietiekama, lai visu sistēmu sakārtotu tā, kā to no mums prasa, tā kā reāli, lai mēs būtu kopējā Eiropas līmenī. Kaut vai piemērs, lai mēs sakārtotu kārtīgu skrīninga sistēmu, vēža skrīninga sistēmu, mums būtu vismaz 20 miljoni vajadzīgi tikai šim mērķim vien. Tam ir atvēlēti krietni vien mazāk līdzekļi. Bet jārēķinās, ka un pats svarīgākais ir, ka šiem te veiktajiem ieguldījumiem un plānotiem ieguldījumiem ir jābūt ļoti mērķtiecīgiem un secīgiem. Nav jēga izdarīt kaut ko, pēc tam to neturpināt. Tātad tā varbūt ir mūsu šī brīža vai līdzšinējā problēma bijusi, ka mēs neplānojam ilgtermiņā, ka mēs plānojam pāris gadu vai viena gada budžeta ietvarā un nedomājam par to, kas notiks 10 gadu periodā, kas ir nepieciešama, lai varbūt šo nozaru kopumā sakārtot. Viens jautājums, protams, ir, vai naudas pietiek, bet otrs jautājums noteikti arī pasaules kontekstā no arvien plašākas iespējas paver ārstniecībā tieši dažādi jauni pētījumi. Kas varbūt īsi ieskicējiet, kas ir tās pasaules mēroga pētījumu tendences šobrīd vēža ārstēšanā? Nu, tā teikt, kas ir nākotne, tuvāka vai tālāka? Ļoti būtisks faktors ir tas, ka tas, ko Eiropas komisija nosaka, jūs pieminētē arī vēža uzveikšanas plānā, ir, ka katrā Eiropas valstī ir jābūt vismaz vienam no Latvijā noteikti nevairāk kā vienam visaptverošam vēža centram. Un ko nozīmē šis te visaptverošais vēža centrs? Tas nozīmē, ka tā ir ekscelence gan klīniskajā aprūpē, gan pēcaprūpē, bet arī ekscelence pētniecībā. Ja, tātad tie ir ļoti, ļoti nozīmīgas pētniecības šī te komponenta, kurai ir obligāti jābūt. Ja? Un tas ir loģiski, jo tie speciālisti, kas ir iesaistīti pētniecībā, viņi seko pasaules tendencēm, viņi labāk spēja aprūpēt savus pacientus. Un vēl bez tam šiem te centriem ir jābūt arī tīklotiem, tātad jābūt ļoti labai sadarbībai ar citiem centriem Eiropā. Tāds ir Eiropas mērķis. Mēs tajā virzienā lēnām ejam, bet ir ļoti būtiski, vai mēs sasniegsim šo mērķi vai nē. Šobrīd jau mēs varam pateikt, ka to, ko ir noteicis šis te Eiropas vēža uzveikšanas plāns, ka katrā valstī tādam centram ir jābūt līdz 2025. Gadam. Latvijā tas vienkārši reāli nav sasniedzams, jo vienkārši laika
ietvars to neatļauj sasniegt. Bet, lai mēs mērtiecīgi iet un lai mēs to sasniegtu, tik tiešām tur ir būtiski kopēja spēka jāpieliek. Un, kā jau es minēju, tā ir ne tikai veselības ministrija, bet arī izglītības un zinātnes ministrija, kurai jābūt ļoti nopietni iesaistītāji. Mums viņas šīs te funkcijas šobrīd ir atdalītas. Ja? Jā, daudz plašāks šis darbs. Tieši tā. Runājot par dažādām tendencēm, protams, daļa no tendencēm ir medikamentu pētījumi un jauna medikamentu pētījumi. Un mums arī tas ir kvalitātes kritērijs šiem centriem. Un mums šie pētījumi notiek, bet mums viņi notiek krietni vien mazāk, mazāk pacienti ir iesaistīti, nekā tas atkal tiek prasīts pēc kvalitātes kritērijiem. No otras puses tieši šie te pētnieki iniciētie pētījumi un arī tādi pētījumi mums ir. Mums ir tiešām ekscelentas iestādes, kas strādā, piemēram, Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centrs, kas daudz strādā onkoloģijā, abas augstskolas, kas strādā onkoloģijas jomā, bet nav šī te reālās ciešās sadarbības mērtiecīgās plānošanas, tas šobrīd iztrūkst. Un tieši tāpēc ir plānots, ka ļoti drīz sāksies Eiropas projekts ar ekspertu piesaisti, starptautisku ekspertu piesaisti, kas sniegs ieteikums par to, kas Latvijā būtu veicams un kāds ceļš būtu ejams, lai sasniegtu ar nu, kaut vai jebkuram līdzekļi ir ierobežoti, bet lai ar pieejamiem līdzekļiem sasniegtu maksimālu.